Sveiciens, Dafis Smiedzītis, YouTube kanālā. Un šoreiz tēma ir trīs lietas, ko man pēc kāzām pārteikuši plānošanas laikā nebija par to iedomājušies. Un šis video ir tieši par kāzu aģentūras pāriem. Tātad pirmā lieta ir tā, kad pēc kāzām pāri reizēm, teiksim tā, katru gadu ir kāds pāris, kur man saka, ka, ja viņi varētu atgriezt laiku atpakaļ, tad viņi izvēlētos arī kāzu filmētāju pakalpojumus. Un tam ir vairāki aspekti kāpēc. Viens no tiem, ko man min pāri, kad kāzu diena bija tik skaista un īpaša, ka viņi nebija iepriekš gaidījuši, un priekš viņiem pašiem, un ka tā pagāja tik ātri, ka būtu jauki uz viņu atskatīties vēlreiz. Jā, protams, ir bildes, bet tie ir kādi konkrētie mirkļi. Savukārt video ietver, protams, pavisam savādāk formā šīs te atmiņas. Tāpēc kāzu video, ja jūs domājuši savām kāzām iztikt bez šīs pozīcijas, iesaku jums padomāt. Un kāzu filmētājiem arī... Nevienmēr, bet reizēm šis jautājums ir budžeta jautājums, kādai pāri izvēlās bez kāzu filmētāja, tad var apskatīties dažādas opcijas, jo cenu kategorija ir no 600 eiro līdz 1500. Un tas nozīmē, ka ir arī par šiem 600-700 eiro. Jā, tātad, un varbūt pat, ja budžets galīgi neatļauj, šogad un pagājušajā gadā mums vairs nav tāda, bet mums ir bijuši arī, varētu teikt, iesācēja kāzu nozarē, bet ar pieredzi filmēšanā citu veidu projektiem. Un tad viņi ir gatavi arī par 200-250 eiro filmēt kāzas. Un to man ir izvēlējušies pāri, kuri budžeta dēļ, tā kā ne, bet pēc tam pārdomājuši. Esmu vairākus pāris arī jau līdz kāzām, ja varētu tā teikt pierunājusi. Un pēc kāzām viņi man ir uzsvērši paldies, Dafis, ka tos mums uzspiedi un ka mēs paņēmām šo pozīciju. Man personīgi mans kāzu video tieši ir nozīmīgs tāpēc, ka tur ir man tuvie mīļie cilvēki un šis video patīk arī maniem bērniem, jo arī tur ir redzami stipri jaunāki viņu ģimenes locekļi un mūsu ģimenes draugi. Tā kā tam ir vairāki apstākļi kāpēc, bet izvērtējiet, jo šī ir viena no lietām, kur pāri, kuriem bijušas perfektas ideālas kāzes, pēc kāzām tomēr mēdz teikt, nu, kad tā kā tas būtu tas, ko viņi mainītu. Vairāk nav lietas, kuras mainītu, bet ir vēl lietas, ko pāris sakmi pirms kāzām nebūtu iedomājušies. Un viena no tām lietām ir, pirms kāzām nevar iedomāties, kuri tieši konkrētie mirkļi jums būs īpaši. Un reizēm mums ekspektācijas ir par kādām konkrētām lietām, bet sajūtas izraisa pavisam citas lietas. Tas ir ļoti jauki. Vajag ļauties kāzu dienai un saņemt visas tās emocijas un sajūtas, kura viņa jums dod. To es jums novēlu. Un tas ir tāds, ko es kā organizātori, protams, rakstot tādus tekstus aktivitātēm vai laulību ceremonijai, varu viņus virzīt kā mērķi, ko es ar to vēlos tajā mirklī panākt kādas sajūtas un emocijas, tad varbūt arī neorganizētas lietas, vienkārši kāda īpaša mirkļi, kur jums var ļoti daudz nozīmēt. Un trešā lieta, kas ir interesanti, kad ja jūs izvēlaties visus kāzu pakalpojumus profesionāļus, tad jums nav par ko jāstraucās. Jo profesionāļi izdarīs to labāko, ko var, un jūs būsiet pārsteigti par to, cik labi tas ir. Tāpēc izvēlties kāzu pakalpojumus, ar to es domāju gan svinību vietas, gan vakarvadītājs, gan fotogrāfu, gan dekorātoru. Ceremonijas vadītāju, vai tas ir mācītājs, vai tas ir dzimtsraksts, vai vakarvadītājs. Tad dažādās pozīcijās pavāru ēdinātāju, ja?
arī būtiska lieta kāzu kūkas konditori. Ja jūs izvēlēsieties profesionāļus, tad jums būs kāzās viens patīkams pārsteigums pēc otra, jo tā viņu pieredze un ļauj novērtēt, kas ir tas labākais priekš jūsu kāzām, jo katrs kāzs ir atšķirīgs, bet profesionāļi izdarīs to labāko, kas ir labākais tieši priekš jūsu kāzām. Un tas jums sagādās patīkums pārsteigums kāzu dienā un kāzs notiks tā kā tam jānotiek. Jā, jo man pār diezgan bieži pēc kāzām saka, ka viņi ir pārsteigti par to, cik tas bija labi, cik tas bija labi, cik tas bija labi. Un reizēm kāzu plānošanas laikā man ir vairāki pāri, kuriem mēs organizējam kāzas, kur viņi ir bijuši citās mūsu organizētās kāzās pirms tam. Un tad viņiem ir tā sajūta, ka viņi grib tos ceremonijā tos pašus mūziķus, to pašu vakara vadītāju, kurš viņam patika. Un vairākas pozīcijas viņi vēlās tieši tās, kādas bija viņa draugiem. Savukārt iepazīstot viņus un izrunājot viņu vēlmes, mēs nonākam pie pavisam citām pozīcijām. Un tad pāri ir atzinuši, ka viņiem ir bijis uztraukums, jo viņi zina, cik tas vakar vadītājs bija lielisks, un tagad dacis saka citu. Un reizēm ir pat vairākas sarodismas bijušas par to, ka es iesaku viņiem kādu citu vakar vadītāju, viņi satiekās viss labi, bet tomēr nav tas redzētais dzīvē, jo tam draugiem liekas, ka bija ideāli. Un tad pēc kāzām saka, jā, Dace, tas tiešām bija tik izcili, tas bija vislabākais, kas varēja priekš mums būt. Un tā kā es teiku, tā trešā lieta, kas pārus pārsteidz kāzās, ko man pēc kāzām saka, ir profesionālie pakalpojumu sniedzēji, viņu darba sniegums un kvalitāte. Un te gan ir būtiski arī, lai tie pakalpojumu sniedzēji ir tieši jums piemēroti, jūsu kāzām. Un rūpīgi jāizdara tā sava izvēle, lai visās nozerēs ir ļoti atšķirīgi šie te pakalpojumu sniedzēji un rezultāti. Nu, lūk, tās ir trīs lietas, tātad, ko pāri man mēdz pēc kāzām teikt, viņi varētu laiku atgriezt atpakaļ, tad tas, ko viņi mainītu, viņi izvēlētos kāzu videogrāfu. Viņi nebija domājuši, ka viņiem būs tik daudz īpašu mirkļu, un kuri tieši mirkļi būs tie īpašie. Tas viņiem ir tāds pārsteigums pašiem priekš sevis tāda iepazīšana, atklāšana. Un trešais ir, kad kāzu profesionāļiem kāzas izdodas fantastiskas. Tāds tiešām ir fantastiskas. Un jāļauj profesionāļiem darīt viņu darbiņš, un tad jūs saņemsiet vis labāko rezultātu. Nu, un vēl es nākamo video ierunāšu par to, kādas trīs atziņas ir pāriem, kuri paši sev organizē kāzas, ko viņi būtu mainījuši, atgriežoties kādu laiku atpakaļ, kas ir kaut kas atkal pavisam cits nekā tie pāri, kuriem organizē kāzas organizators. Ja jums ir kādi jautājumi, jūs man lūdzu rakstiet komentāros, privātās ziņās, Instagramā un Facebookā, uz e-pastu dacetmilstī.lv. Esmu atsaucīga un gatava jums palīdzēt un konsultēt. Un ja jums ir kādas vēlmes nākamajām tēmām, tad arī rakstiet. Un aicināšu jūs nospēst arī laiku un abonēt, ja jums noderīgi kāda no maniem kāzu kanāla video, jo jūs jau saprotiet, ka lai YouTube labāk apstrādātu manas video, viņiem vajag arī, kad ir šie te laiki un abonēšanas, jo 82% no tiem, kuri skatās šo te kanālu, nav viņu abonējuši. Tā ir mana YouTube kanāla statistika. Taču jūs skatāties jau vairāk kā pirmo reizi. Vai jūs plānojat kāzas, vai jūs esat kāzu jomas profesionāls, kurš zinu, ka skatīsies vēl kādreiz, tad jā, es būtu priecīga, jo tad YouTube
būs draudzīgāks pret manu kanālu, un man būs mazliet lielāka motivācija ierunāt šos te video. Un tad tiekamies nākamajā video par to, ko pāri saka, ko viņi pirms kāzām nebija iedomājušies, no tiem pāriem, kuri paši organizēja savas kāzas.